Re, viss ēters ir te! Jaunais gads Latvijā un daudz vietas citur atnāca ar siltuma rekordiem. Upēs arī sācis iet ledus un atsevišķos upju posmos pastāv plūdu draudi. Tā brīdina Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs. Kāda šorīt situācija upēs un kāda laika apstākļa ir gaidām turpmāk, to mēs uzrāsim no kolēģa Toma Briča. Jā, labs rīts, Toma. Labrīt. Tiešām par tām bīstamajām vietām, runājot par hidroloģiju, varbūt iesākumā Ogre, Pļaviņas, laikam tās ir vietas. Cik tad liela ir plūdu draudi? Šobrīd, vismaz šorīt, vēl nekas ļoti plaši nav aplūdus. Protams, pie katra upes posma nolikt mērītāji nevar. Droši vien ir mazākas upītes, kas ir jau apludinājušas palienes un kādus atsevišķus laukceļus. Šie kadri ir vakar no Amatas. Amata viena no Latvijas straujākajām upēm. Un tur sāk iet ledus no lielu rīboņu. Un šorīt tur ledus jau arī ir izgājis. Tas notiek ļoti strauji. Var droši, ja ir brīva diena, doties laivot. Ūdens līmenis ir ļoti augsts. Un tajās bīstamajās vietās Ogre un Pļaviņas, tur ūdens līmenis ir pakāpies un tuvojas palieņu aplūšanai, bet joprojām, kā jau teicu, plaši plūdi nav sākušies. Prognozes joprojām rāda, ka ja izveidojas ledus sastrēgums, tad ūdens ir pietiekami lielā apjomā, ka plūdi var būt gan Pļaviņās, tālāk augšpuses uz Jēkabpils pusi un arī Ogrē, bet nu, šobrīd vēl nekas tāds blīvs nav izveidojies. Un tāpat Carnikava, Gaujas, Leitecē ir tā bīstamā zona, bet Gaujā ledus pagaidām tā ļoti lēnām atsevišķos posmos izkustās un iet, bet tāda pilnīga visas Gaujas iztīrīšanās, kur līdz Carnikavai tad viss sakrājas un sablīvējas, tas vēl pagaidām nav noticis. Un varbūt, ka arī nenotiks, jo tomēr nedēļas otrajā pusē iestājoties salam, atkal tad upes kļūs lēnāks, līmeņi kritīsies un atkal viss lēnām savilksies. Jā, bet kamēr salu gaidām, noteikti jāparunā par siltumu un siltuma rekordiem. Gan pie mums šīs aizvadītās dienas bija ļoti silts, ne tikai pie mums arī daudz vietu Eiropā bija ļoti silti. Jā, mēs varam apskatīt sākumā kartīti, kur ir vakardienas temperatūras. Nu, visā mūsu reģionā, gan Baltijā, gan Eiropas centrālajā daļā. Ja uz Latviju raugās nu, plus 11,1 grāds, janvārī nekad tik silts Latvijā nav bijis, bet mums ir tā grūti salīdzināt ar teiksim, tā, citiem gadmēniem. Pavasarī es bieži vien saku, nu gaidam tos pirmos plus 10 grādus. Nu šogad vairs nebūs ko gaidīt, ir sagaidīti. Bet ja skatās uz citām Eiropas valstīm, tagad apskatīsim tur karti, ar kur ir atsevišķi rekordi izcelti. Polijas dienvidos 19 grādi un arī Varšavā, kas tomēr ir Polijas vidien, bija 18,9 grādi. Faktiski tāpat tā ir normāla maija temperatūra. Ne, tas, protams, ka nav normāla. Tā ir normāla maija dienas temperatūra vai pavēsa jūnija diena. Un tieši Varšavā visa janvāra rekords uzreiz tika pārspēts par 5 grādiem. Nu tā, ka tur daudz neniekojās. Parasti rekordi tiek pārspēti par dažām grādu, desmitdaļām par grādu. Uzreiz par 5 grādiem. Te arī Latvija ar 11,1 grādu. Igaunijā, Lietuvā dienvidrietumos nepilni 15 grādi. Un Čehijā gandrīz 20 grādi. Arī tā ir tāda vasarīga temperatūra Dānija nepilna 13 un Nīderlande arī nepilna 17 grādi. Joprojām Eiropas centrālajā daļā šis siltums saglabājas. Šodien daudz viet, joprojām tur pāri 10-15 grādiem. Un arī Latvijā nākamajā naktī īslaicīgi vēl šī siltā maliņa ieplūdīs. 7-8 grāda pusnakti būs lielākajā valsts daļā. Kurzemes dienvidos varbūt 9 grādi. Un tad mēs atkal tiekam pie 2. Janvāra nacionālā rekorda, kas līdz šim ir 8,2 grādi. Bet nu, tad gan lēnām slaucīšu šo siltumu projām. Tu jau sadzīji, ka maliņa tikai. Tas jā, jau arī uzmanīgi. Jo rekur, kartē arī redzams Ukrainā, starp citu arī Ukrainas rietumos un Moldovā temperatūra vakar sasniedz 20 grādus. Un tad tas viss lēnām slaucīsies uz austrumiem, dienvidaustrumiem. Un tad no Skandināvijas pie mums nāks iekšā augstums uz nevienas otru. Cik liels, cik šerps? Cik plašs būs? Un vai balts augstums arī, jā, protams? Noteikti arī balts sniks, arī noteikti, bet pašreiz izskatās, ka sniegs nebūs ļoti lielā apjomā, kā tas bija decembrī, kad Kurzeme dabūja pusmetru sniega. Un tās izmaiņas viss straujāk būs jūtamas tieši nedēļas nogalē. Piektdienas rīts un tad sestdienas, svētdienas būs augstākie. Latvijas austrumdaļā šobrīd izskatās minus 15, minus 20 grādi. Ja neuzsnieg pārāk daudz sniega, tas jau ir saucams par tādu bīstamu kailsalu. Tur jāskatās vietās, kur sniega būs pavisam maz vai nemaz. Tas tiešām jau var radīt arī postīmas lauksaimniecībai. Sējumiem neko neizdarīsim.
ja kā saka, sals, tad sals, bet nu dārzos daudz ko var sasekt, cik nu iespējams, bet jebkurā gadījumā šis augstuma vilnis neizskatās ļoti ilgs, tās būs visticamāk 3-4 dienas un nākamnedēļ atkal pie mums atgriezīsies siltums, pagaidām neizskatās ka rekord siltums, bet atkušņi. Un šis scenārijs ir salīdzinoši līdzīgs, kā ir bijis daudzas iepriekšējās ziemas upēm, atgriežoties pie upēm, kad ledus sāk iet, pilnībā neiziet, atkal sasalst, un tas savukārt uz pavasara pusi ir atkal rada lielāku bīstamību, ka pavasarī pali būs lielāk, un tas attiec tieši uz Daugavu un Gauju un Ogri lielākām upēm, kas vēl nepaspēja iztīrīties, tā kā par to droši vien vēl nāksies runāt, bet nu, no palu puses raugoties tā labā ziņa savukārt, ka tas sniegs ir gandrīz viss nokuss Latvijā. Līdz pavasarim, protams, sniega kārta var atjaunoties, bet nu, tas pirmais ziemas kritiens, viss ir nokusis. Jā, nu, ar ziemu sevišķi saistītiem biznesiem ārkārtīgi prognozējama neprognozējamība. Jā. Nu, jā. Es domāju, ka uz nedēļas nogali gan jau, ka slepošanas trases atkal kaut kur palēnām atsāks darbu, jo stabils sals, gan jau, ka viss sniegs trasēs nav nokusis, gan jau, ka paspēs atjaunot. Nu, ko, paldies. Paldies Tomam par šo ieskaitu nākamajā, šajā jau nedēļā un jaunajā gadā.